Kalistēnika iesācējiem – treniņu biežuma izvēle. Treniņu biežums ir treniņu skaits noteiktā laika periodā, visbiežāk nedēļā. Par cik treniņu apjoms parasti tiek mērīts nedēļas griezumā, šis būtībā ir veids, kā mēs to sadalām. Ja tos kopējais nedēļas treniņu apjoms ir kūka, tad katrs treniņš ir kā viena šķēle. Jo vairāk šķēlēs sadala kūku, jo mazāk katra šķēle ir, bet jo mazāk šķēlēs sadala kūku, jo lielāk katra šķēle ir. Ok, tātad kā to vajadzētu sadalīt šo treniņu apjomu kūku? Lai šo saprastu, mums vajag saprast divas lietas. Cik piegājienus to vajadzētu veikt vienā treniņā un cik ilgi to vajadzētu gaidīt līdz nākamajam treniņam. Sākot jaunu mezociklu, viena treniņa ieteicamies treniņa apjoms ir 2 līdz 4 piegājieni katrai muskuļu grupai. Jā, veicot 1 vai 5 piegājienus, to muskuļi tāpat augs, bet ne tik efektīvi, cik vien iespējams. Veicot tikai 1 piegājienu treniņā, tev būs jāveic ļoti daudz treniņu un jātērē daudz laika uz iesildīšanos, bet veicot 5 vai vairāk piegājienus treniņā, radīs pārmērīgs muskuļu bojājums, kur rezultātā tavs ķermenis tērēs vairāk resursus muskuļu atjaunošanu, nevis daudzēšanu. Ok, tātad mezocikla sākumā viena treniņa laikā ir jāveic 2 līdz 4 piegājieni katrai muskuļu grupai. Bet cik ilgi tev vajadzētu gaidīt līdz nākamajam treniņam? Vai tu vari trenēties uzreiz nākamajā dienā, vai tomēr ir jāpagaida pāris dienas? Līdz nākamajam treniņam ir jāgaida tik ilgi, līdz tas atjaunojas, kas nozīmē divas lietas – minimāls muskuļu sāpes un ierasts treniņu sniegums. Ja muskuļu sāpes ir gandrīz vai pilnībā pārgājušas un tu spēj atkārtot savu iepriekšējā treniņu sniegumu, tu esi gatavs trenēties. Ja tu veic 2 līdz 4 piegājienus katrai muskuļu grupai viena treniņa laikā, tas prasīs aptuveni 2 līdz 3 dienas. Ja tu trenēsies ātrāk, tu vienkārši ieraksti sev bedrē un uzkrās lieku nogurumu. Bet ja tu trenēsies vēlāk, tu vienkārši neliederīgi tērēsi laiku atpušoties, kamēr tu jau esi atjaunojies. Paņemot šīs abas atbildes kopā, mēs varam konstatēt vienu. Lai stimulētu maksimālu muskuļu augšanu, tev katra muskuļu grupa ir jātrenē 2 līdz 3 reizes nedēļā. Ja tu esi pilnīgs iesācējs, tu vari katru muskuļu grupu trenēt arī tikai 1 reizi nedēļā. Bet jo pieredzējušāks tu kļūsi, jo biežāk tev būs jātrenēs, lai turpinātu augt. Ja tev šis video noderēja, noteikti noskaties iepriekšējos video šim mini seriālam. Un tiekamies nākamajā video uz sarunu par iesildīšanos. Čau!